Re, viss ēters ir te! Bet mēs šobrīd tiešām parunāsim par to, kas drusku iekšā, drusku ārā intelekts, bet mākslīgais intelekts. Un kā mēs... Nu, kā mēs to valdām, savaldām un izprotam? Nu, jāteic, patiesībā jau mākslīgais intelekts nu, jau šobrīd ir mums visapkārt, pat ja mēs tā uzreiz nešķiet, jo ar to mēs saskaramies gan atverot interneta pārlūku programmu, gan mājās vai birojos, kur automātiski, piemēram, tiek temperatūra regulēta. Un arvien lielāku popularitāti sāk iemantot arī mākslīgā intelekta modeļi, kas ļauj gan ģenerēt unikālas bildes, gan čata formātā sarakstoties, rakstīt politiķu runas, piemēram, vai sagatavot kādu projektu pieteikumus. Kas ir mākslīgais intelekts un vai uz to varam pilnībā paļauties? Devās izpētīt Uldis Birziņš. Mākslīgais intelekts ir tehnoloģija, kas pilda funkcijas, kuras parasti veic dzīves būtnes. Tas atkarībā no nepieciešamības mācās no simtiem tūkstošiem, citreiz pat miljoniem un miljardiem paraugu, savalkot kopsakarības un izdarot secinājumus. Mākslīgais intelekts tā nav nekāda maģija. Tā ir matemātika. Tas algoritms darbojas līdzīgi. Kā cilvēks smadzenes ir būvēts no neironiem. Līdzīgi, bet neprecīzi. Pēdējos gados mākslīgais intelekts piedzīvojis strauju attīstību. Tas ir iespējams pateicoties jaudīgiem serveriem, kas spēj īsā laikā apstrādāt milzīgus datu apjomus. Līdz ko mēs atveram internetu pārlūku, mēs jau izmantojam mākslīgo intelektu risinājumu. Tad, kad mēs telefonu izmantojam un telefonā rakstam kaut ko, mēs arī izmantojam mākslīgo intelektu risinājumu. Tad visi automātiskas ieteikšanas risinājumi, kur mēs rakstam vārdu, mums telefons iesaka nākamo rakstīt, tas ir mākslīga intelekta risinājums. Mākslīgais intelekts šobrīd mums ir visapkārt, ar to saskaramies mājās vai birojos, kur tiek automātiski regulēta temperatūra un ventilācija, tulkojot vai atpazīstot ierunātus tekstus par robotu tehnoloģijām un pašbraucošām automašīnām nemaz nerunājot. Cilvēku vidū šobrīd popularitāte sāk iemantot mākslīgā intelekta modeļu, kas ģenerē tekstus vai bildes. Viņš tiešām nevis tikai skatās burtiski uz tiem mūsu ievadītajiem vārdiem, bet saprot, ko mēs esam uzdevuši, saprot šo kontekstu un spēj daudz labāk jau arī notiecīgi atrast kādus rezultātus vai teiksim, ģenerēt bildes, kas izskatās vienkārši abrīnojami labi un realistiski, vai gluži otrādi mēs varam lūgt, lai mums ģenerē Monet stilā kādu ainavu. Un atkal šis te modelis spēs, tāpēc, ka viņš redzējis iepriekš tur simtiem tūkstošiem visādu bilžu internetā. Tomēr eksperti aicina pilnībā nepaļauties uz mākslīgā intelekta risinājumiem. Aplūkot un priecāties par ģenerētajām interesantajām bildēm ir viena lieta, bet piemēram paļauties, ka pasaulē populārais rīks ChatGPT jūsu vietā uzrakstīs bakalaura darbu vai mārketinga stratēģiju, ir pavisam kas cits. Kas ir rīta panorāma? Un viņš mums atbild, rīta panorāma ir televīzijas raidījums, kas tiek translēts Latvijā no 16:00 līdz 20:00. Viss ir gandrīz pareizi, izņemot to, ka rīta panorāmas ētera laiks ir no 6:30 līdz 8:30. Eksperts skaidro, šis rīks ir interesants, bet to ir jāmāk izmantot. Lietotājiem ir jābūt gudram, jāpārbauda fakti un pašam jāiemācās uzdot pareizie jautājumi. Ja to visi ievērot, tad ChatGPT patiešām var palīdzēt sagatavot piemēram politiķu uzrunas vai piemēram bakalaura darba aprakstu vai projekta pieteikumu. Ja man ir jāraksta projekta pieteikums, un projekta pieteikumos parasti ir jābūt tādiem gariem aprakstiem par to, ko mēs tur darīsim, bet bieži vien mēs tās lietas varam uzrakstīt lakoniski 5 tēzēs. Tā kā ar to parasti nepietiek, mākslīgo intelektu var izmantot, lai jēdzīgi palielinātu tekstu apjomu. Tuvāko gadu laikā no mākslīgā intelekta noteikti redzēsim vēl daudz un dažādas pārsteidzošas lietas. Joms eksperti prognozē, ka nākotnē cilvēks vairāk koncentrēsies uz radošajām lietām, rutīnas darbs uzticot tieši mākslīgajam intelektam. Proti tas ir spējīgs uzlabot cilvēku produktivitāti, nevis pilnībā to aizstāt. Uldis Birziņš, Armands Rudzītis, Latvijas televīzija.